Aizvadītajās brīvdienās piedzīvotas salnas, kad vietām termometra stabiņš noslīdēja pat līdz mīnus 7 grādiem. Daudzas ogu un augļu saimniecības secina, ka vietām ir pat 80 līdz 90% ražas zudumu. Augļukopju asociācija plāno vērsties pēc palīdzības Zemkopības ministrijā. Turpina Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Visvairāk cietuši saldie ķirši, kas var redzēt jau absolūši gan ziedlapiņas visapkārt veidojot brūnu nokrāsu. Gan pastīsimies arī iekšā drīksnu. Drīksna arī reku visa melna, ja? Melnas krāsas drīksna, tā tad ir arī nocelusi, arī ķirši šogad nebūs saldie. Zemnieku saimniecība Klīves Elejā Jelgavas novadā kopumā ir 70 hektāru liela. No tiem 18 hektāri ir ogulāji un augļkoki. Saimnieks secina, ka augļkokiem puse ražas varētu būt zudušas, jo brīvdienu lielais sals nav saudzējis ne dzābeles, ne ķiršus, bumbieres un arī ogulājus. Uz apdrošināšanu saimnieks pat necer. Esam arī sazinājušies ar apdrošinātājiem, bet šobrīd apdrošinātāji neapdrošina pret sala un salnu bojājumu, bet ir tikai krusas bojājumi. Jo sanāk, kad visi izdevumi saimniecībā turpina būt, viss kopšanas un griešanas darbi vajadzīgs veikt, bet ja šī raža ir nosalusi, tad attiecīgi nav pret ieņēmu jautājums, kā izdzīvot. Saimnieks novērtē, ka vismaz no sējumiem rapsis nav būtiski cietis. Nedaudz absoluši ir ziemas kvieši, taču kopējais zaudējuma apmērs vēl tiek apzināts. Tikmēr augļkopju asociācijā min, ka lielākie postījumi bijuši vidzemē. Dažām saimniecībām cietušas pat 80 līdz 100% no ražas. Cietuši ir praktiski visi izņemot, teiksim, labā ziņa apzinājamies smilkšķēršu audzētājus, viņiem, ja ir cietuši, tad viņi minimāli. Visvairāk no sala cietušas tieši ābeles un saldie ķirši. No Vidzemes kooperatīvas zelta ābele apzinājās savus audzētājus, viņiem praktiski, viņi teica tā, 80, 90 līdz 100% ābelēm ir šie ziedpumpuri bojāti. Un mums jau ir satraukums par to, vai mēs spēsim nodrošināt, teiksim, skolas augļus, kas mums ir ar vietējiem āboliem. Tad ar ķiršiem arī ir ļoti bēdīgi, jo, principā, viņi ziedēja gan saldie ķirši, gan skābie ķirši. Ja kāds kaut kur būs aizkavējies vai šķirnīti kāda vēlāka, tad varētu būt. Asociācija plāno vērsties pēc palīdzības atbildīgajā ministrijā. Mēs rakstīsim Zemkopības ministrijā, jo tā ir vienīgā vieta, kur mēs esam Zemkopības ministrijas atbalsts, kā saka, pakļautībā. Mēs vērsīsimies pie mūsu vadošās organizācijas LOSP. Tātad izskaidrosim visu situāciju, arī uzņemsim teiksim, uzņēmumus, nofilmēsim, un mēs lūksim, lai mums izsniedz kaut kādu, kā lai viņi nosauc, tas ir atbalsts, lai mēs varētu to dārzu sakopt, teiksim, tiem, kam tie zudumi ir uz 80-90%. Par salnu nodarīto postu sociālajos medijos dalījās arī iedzīvotāji, rādot, kā centušies sargāt savus dārzus un arī skumi secinot, ka uzvarējusi ir daba un ražas nebūs. Diāna Aboltiņa, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.